Čau! Es ceru, ka jums sniega vēl nav. Man ir pagaidām ar internetu tā, ka ir un nav. Ir un nav. Vairāk nav nekā ir. Bet tas nekas, jo te ir baigi forši. Es atrodos Sicīlijā un no visas sirds sveicu visus, kuriem otrdienā ir jāiet uz darbu un jādara visādas. Diezgan svarīgas lietas. Es ceru, ka man būs kaut kas interesantāks tuvākajās dienās, ko es parādītu par vienkārši lielisku kalnu un par to, ka kaut kur pasaulē arī sēdēt šajā brīdī vienkārši teikreklā. Tā kā sveiciens visiem un labrīt Latviju! Woohoo!